Joshua Jaffa ir ietekmīgā izdevuma The New Yorker žurnālists, kurš regulāri dodas uz Ukrainu, pavada tur ilgāku laiku un veido stāstus pasaulē par Ukrainas cilvēkiem un viņu ikdienu kara šausmās. Joshua ir bijis izjumā pēc okupantu padzīšanas, saticis gan tos, kuri spīdzināti pagrabos, gan tos, kuri sadarbojušies ar okupācijas varu. Černihivā veidojas stāstus par pilsētu ielenkumā un par pašu kara sākumu Kīvā, kas arī kļūst par vienu no viņa iespaidīgākajām reportāžām. Mans pirmais garākais raksts New Yorker bija no Kīvas, iebrukuma pirmajās dienās. Tas bija stāsts par šoku, par traumu šai Eiropas pilsētai, apjēgu, ka tā nokļūs karā. Runāt ar cilvēkiem, būt tur kopā ar viņiem šajā smagajā brīdī, tas man bija ļoti svarīgi. Visu karu sarežģītākā un neglītākā puse, kā saka Joshua, ir arī tā, ka scenāriji un notikumi atkārtojas. Uzlidojumi, sagrautas pilsētas, ciemi, bojāgājuši cilvēki un nemanot un neizbēgami skatītāji, lasītāji un arī paši žurnālisti, par Ukrainas iedzīvotājiem nemaz nerunājot, no tā visa ļoti nogūst. Ir svarīgi to godīgi sev atzīt, žurnālists saka, turklāt skaidras receptes, kā ar to cīnīties, nav. Man Ukraina ir tuva. Šajos gados esmu pieķēries gan valstī, gan cilvēkiem, bet kā žurnālists saprotu, ka par šo stāstu vairs nav tāda interese, kāda bija sākumā, kad tas bija šokējoši un cilvēki ļoti sekoja līdzi. Šīs izjūtas, šis asums pamazām izgaist, un man arī. Un es nevaru uzstāt vai paģērēt, lai lasītāji domātu vai juftotu citādāk nekā es pats. Citādi ir Ņinai Nazārovai, kura strādā Britu raidorganizācijas BBC ziņās krievu valodā. Te vēstis par Ukrainu cilvēku patērē ar nemainīgi augošu interesi. Un tā nezūd pat laikā, kad karš plosās arī tuvajos austrumos – Gazā. Mēs, saprotams, pat laban veidojam mazāk stāstu par karu Ukrainā, nekā tas bija pašā sākumā, 2022. Gada februārī martā. Bet trešā daļa no visa mūsu satura joprojām ir par karu Ukrainā, un par šo tēmu ir pati lielākā interese. Vismaz puse no mūsu lasītājiem izvēlas tieši ziņas par karu Ukrainā. Arī pie mums Latvijā, esot blakus Krievijai, Ukrainas tēma ir labāk saprotama un svarīga, bet arī pie mums ik pa laikam dzirdams viedoklis, ka kara ziņu ir par daudz. Un te ir jāņem vērā vēl viena lieta, kā norāda eksperti. Šī noguruma kārts ir ļoti būtisks Krievijas propagandas ierocis. Krievija, piemēram, ļoti apzināti izmanto šo, veicot savas dezinformācijas kampaņas, ietekmējot viedokli Eiropā un arī Amerikā, manipulējot zināmā mērā ar šo noguruma tēmu, ka visiem šis karš ir apnicis, pārtrauksim, sēdīsimies saruna, pie saruna galda un tā tālāk. Un tas nogurums ir mūsu pašu tāda, tā kā jau tāda dežūra frāze kļuvusi, kur patiesībā vienkārši gan mums kā žurnālistiem, gan arī sabiedrībai vienkārši būtu varbūt drusciņi citādāk jāpaskatās uz šo karu, kā mums turpināt atbalstīt ukraiņus, kā mums turpināt pašiem darboties, savu kaut kādu tādu morālo arī noturību saglabāt un neļauties iespējams pat varbūt kādu citu valstu mēģinājumiem speciāli mūs visus padarīt nogurušus. Neatslāpt un turpināt darbu. Tas pat laban ir vienīgais, ko ir iespējams un arī svarīgi darīt, secina nozares eksperti, apzinoties, ka citas spēcīgākas receptes, kā pārvarēt šo nogurumu, nav. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.